Man sauc Acis Jākabsons, esmu gleznotājs pēc profesijas. Pasniedz Mākslas akadēmijā, šobrīd arī studēju doktorantūras studijas. Tās tēmas, kas man interesē mākslā, ir meditācija, iekšējā miera meklējumi. Sākums šai darba sērijai varētu būt meklēts karosts ūdens turnīrs, piedalījos rezidencē, un tur es sāku gleznot ūdens traukus, stikla traukus, kas sevī satura ūdeni, un tanī laikā, kad es tos darbus radīju, es meklēju veidus, kā attēlot tādu tiekšanos uz iekšējo skaidrību. Ūdens kā tīrības simbols, kā attīrīšanas simbols un trauks, kas kaut ko sevī satur. Arī sevi redzēt kā trauku un tā vēlmē uzgleznot tādu iekšējo mieru, iekšējo gaismu. Un tas nodoms ir, ka viņi var kalpot kā meditācijai, jo tas darbs ir tapis meditatīvā stāvoklī. Un tad man ir tā cerība, ka cilvēks uz to darbu paskatoties arī sajūt to manu, to iekšējo kaut kādu pārdzīvojumu stāvokli, kurā es esmu bijis. Šis darbs, kā arī otrs, par kuru jau es runāju, ir daļa no izstādes plūsma, kas notika pagājušā gada ziemā Liepājas muzejā. Visai izstādē bija saistība ar meditāciju, ar iekšējo tādu praksi un bieži meditējot sanāk saskarties ar tādu sfēras formu, apli, un kas manā izpratnē ir tāds pilnības simbols, noslēgta, harmonizēta enerģija. Izstādes darbi bija tā kā runa par krāsu un par gaismu un arī par krāsu dziedinošo efektu. Viņš nav jāuztver burtiski. Man personīgi tas ir tā kā, varētu teikt, portāls, kas ieved meditatīvā stāvoklī. Un es esmu novērojis, ka es uz viņu skatos, es uz viņu pārstāju skatīties, kā lai to noraksturo. Viņš tā kā aizved mani kaut kur un tā meditācija notiek caur to skatīšanos. Un es ceru, ka cilvēkiem ir līdzīga pieredze. Man ir personīgi nākuši cilvēki klāt un teikuši, ka es esmu uzgleznojis to, ko viņi pieredze meditācijas laikā vai sapņos, un tas man ir tāds ļoti motivējoši dzirdēt to, ka ir sajūta, ka tas ir izdevies. Jā.